Not going nice, lads, are they? Cops, eh, man? That's all right. That's all that time. Kristiešu visi jau pēj iekšā, mēs gājam no grēkus visi, lai nav neviena grēka. Jā, jābrauc noteikti.
Olha, já que tá, isso não tá, não vai ter mais. Es jau kavēju stundu tāpat, un es ļoti gribēju notiek. Labi. Tā, nu tas sanāca ievilkās viss. Un tad citu reizi, vismaz jūsu patiks varēs atbrākt pēc. Jā, jā, varēja, bet tas nav pēc, ka tev mēs ģimēt, mēs ģimēt daudz savā. Jums ir bīži ģimēt. Man ir jā, ir man tur bīži. Bet var sakot, tur varēs arī krustatus taisēt un medības. Biedrībā, jūs esat namā. Mums patīk biedrības tajā sētā, kur tur tagad visi brauc. Tas ir te robežas arī? Jā, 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 tepat ir tepat netālu. Karti. Bet es vēl pastāstīšu, Rastiņa, es vēl pastāstīšu vārdu istabuņā tūlītā. Par to visu. Par to vietu, jā. Jā, jā. Tikpat lai, tikpat labi laivas. Ekoloģiskā dārzā. Auklēsim, jo galvenais ir jums palīdzēt, ka es mazums radīju. Tas ir pats galvenais. Nav nekādu palīdzāt. Mums vajag gan kvalitāti, gan kvantitāti, gan kvalitāti. Jā, jā, jā. Un par to mēs tagad runāsim arī Mārķi Ziediņā, kā to sagādāt. Tā mums vajag bija vidā. Nu tad es tagad uzstāšos. Tu vēl pastrādā, labi? Ko tu gribi papilnēt? Vienkārši to nobeigumu, ja? Tikos te? Tagad būs tur viss iešanas. Kurā vietā būs tā uzstāšanās? Es neko, uzstāšanās būs tur Māris izskatiņā. Tajā es rādīju. Tur man iet, ja kaut ko papilnēt? Jā, pēc tam. Bet tagad būs vēl tas noslēgums. Šitē, ja? Jā. Bet tas ir organismā arī vajadzīgs. Tieši tā, minerāli vajadzīgs ir vajadzīgs arī. Ko maza bērna. Nu šitie vēl īsti nav milti, viņi tādi tā kā bišķi putrāmi. Tā kā man nav, vai ne? Nu, kaut kas tāds, jā. Nu, kurš vēl grib? Izaudzēt graudus un badā nenomirst.
tie ir kvieši? Par šitie ir mieži. Mieži? Tās ir grūbas, grūbas ir mieži. Tas ir pat šie sakmenis, tas no veciem laikiem ar visu to struktūru. Nē, tas ir piemeklēts jaunas. Uztaisīts. Viņam ir kaut kādi gadi patsmi. Un speciāli tādi grūbi. Kādā veidā? Jā, tādā jo ja viņš ir pildīgi, nē, nē, tad nē. Bet agrāk jau bija tā, ka tās likvijas ir jābūt šitādām. Tad ir ramants. Kāds ir redzējis? Nā. Tos, kas tur pa upi ir patiesi skaisti. Upi tev patīk, ja? Bet zin, ko viņi cik skaisti tur brienti ir? Bērni. Tas ir reklāmējums.